Tā mums tā viss sūdīgi iesākās. Nu, dabujām miķīšus, kuri, protams, nestrādā. Strādā, mums mēs pras dabujām sasaigīs. Nu, nē, nu, tur nav variāti, ka šitais video vēl bez miķīšiem būs serams nākošais, jo mikrofonu nebūs. Savādāk mums jau pašiem apnika tajā telefonā, tur kliekt, tā lai jūs dzirdat mums. Jau, balss jau netur līdzi. Jā, bet tā, kopumā šodien uztaisīsim tādu ātru treniņu. Esam brauksim uz Jelgavu pie manas vecmāmiņas briketes sanesīsim. Viens materiāls liekojas, divas tonnes nesām. Jā. Dārā vētra kaut kāda bija sniegputeņi. Tā kā jā, aizbrauksim uz Jelgavu. Kaut ko padarīsim. Čīs ir tā, šitais nav pilns džima vlogs, tā kā tiem, kuriem džims nepatīk, paliek. Beigās kaut kas interesants būs. Neiet lākā. Nepazūt. Krši tiem, tie jau man to tupi jau nes redzējis. Nē. Grib teikt? Vai pēc tam pampā patīsies? Pampā. Davai pampā. Tā kā es nezinu, davai izdomājam, ko mēs taisam. Es saku uzreiz, es šodien izpār pusdīvs, es esmu suku. Nē, es kaut 30 vairāk plus stundas vairs neesmu gulējis. Tā kā šodien domāju rociņas tikai iepūtēšu. Noliktavā strādā, ja un zarpsiņš. Maksim noliktavā darbinieks. Aplasiņas. Bet nē, šodien man tāds. Ko domāt? Es domāju, čista reāli plecus, bicīti, tricīti iepumpēt. Roši ir gata. O, davai tā arī pagā. Uztaisam, davai plecus ar bicīti. Davai, ejam tad tos plecs taisīt. Labi, davai, draugi, tiekamies jau. Man lūcīt, tad uzpēcies. A, kas tev ir? Trakais. Uztaisīsim šito tēmas. A, ko tāds beigts? Tāpēc, ka es vairāk sūtinās gulēs. Tas jau 30 pāris stundas mēs gulēs. Cik labi skaņi atdot tavs mikrofons, kurš stāv? A, jā, viens, divi testē, viens, divi prieni. Plānu maiņas. Iesim uz citu trenažeru. Tāks, tomēr izdomājam šito. Paspiedīsim. Nifigā, tu tur litaiši. Dāmas, jie litaiši. Bļā, nu tu vispār cūka. Vīl, reci džimā. Čūks, bļā, paņem trāk. Es taisīšu savādāk, kā Marks. Vēl paskaidro cilvēkiem, kāpēc, kas tev, kāpēc? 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 Pačemu, bļā. Pančers! Nu, es varu pateikt nodabums. Nu? Ko? Nu, kuj gnu nāču? Jā. Atrīt. Gribu šo paklausīties. Taisam mēs šitā, vai ne? Pagad, nu? Pasties uz roku uz priekšu. Nu, davai. Jā? Jā, nu ideāli. Es taisu rokas uz priekšu. Nu, jā. Man akcents iet uz deltu. Jā. Nu, vairāk priekšu. Kad es sēžu šādi, rokas vairāk iet uz pusi. Saprotu, tas starp priekšu un sānu. Jā, tas sanāk, pieņemsim, taisot uz to pusi, es iedodu vēl slodzi uz vidu. Sanāk, man rokas iet nevi šitā, bet iet šitā. Jā. Un viss, sanāk, man sāk, nu, tas ir vairāk iekšā vidus. Un... Tas ir, kroči, cik es saprotu, tas pats princips ar hantelēm. Jā, vai nu tu taisi. Vai, jā, vai tu droši bez traumām leņķī taisi, vai tu viņu izstiep un tā taisi. Jā, bet tad tev vēl vidus piestādes un pusa aizmugurē normāli. Man pieņemsim. Izsās ļoti nērti. Tā roka tāda šķīva. Kas tev tur nērti liekas? Tā viņa tā uz iekšu. Normāli, man kā tev savādāk. Tu nevar. Nē, tā viņa nevis tā, bet tā, zinu, otrādi galīgi. Es pat nejūtu sūti. Cik liekam, kroši uzlaki? Man pizdies šitam. Nu. Es tīzins tev. Bļā, nu kā? Bet arī dziļi aizgājas roka. Ar rubāškā paslēps, vai ne? Nē. Jau viss? Jā, nē, nu vienīgi zelta. Es jau teiktu godīgi, kad kaut ko šitam prasās. Es jau arī, kad aizvis skatīju. Arī jau, jā? Davai, brāli. Vārāk sāpīt. Šāza bahen plečs ideāli. Bah! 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 Nu, Markus ņem vairāk spriekšē, jā. Op! Op! Nu kā, tipa, kā tu saki, piemēram? Tur starp priekšu un vidu. Es uztaisu starp priekšu, atsevišķu vidu, un ja nebūs bez aizmugurvēl. Nē, nu aizmugurs vēt liet. Viņa obligāti vajag. Es nevajag taisīt kaut kā izahuģitvers. Bļētā, viņam viduklis ir kā manai sievietei īsti. Rekur ir beta normālam vecim jābūt. Sala. Savu slocītu, savu silti čoku, savu plecu.
Un tā mēs te ņemamies katrs ar savām problēmām. Atkal musējā? Jā, mums jau pilna soma ar musējām. Šeit vēl iesildošais sors, es teiktu. Vai jā, man baigi tā locīt tavu sāp šodien. Cik grūzīsim šodien? Es nevaru sāpēt. Es hujaļi man plēc atkal sāp. Es jau pateiktu, bet es neteikšu. Es jau pateicu sāp. Es ar citu cilvēku jau tikko vlogu sāku filmēt. Jā? Kā tāpat mani? Milani? Lai ir lietas beisnes. Sākot neatbildi. Nu jā, tad jau pat katru? Jā. Op. Marčelons. Normāli prožimājiet. Jep. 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 Nu man ir smagāk. Man uz to pusi ir smagāks. Nu pamēģini vienu reizi uztais. Tu savādāk svaru jūti, tā ir. Nu es to saku. Guņš tu roku šitā te iet. Tā kā pornogrāfija kaut kā. Domā? Es sēžu, zini šitā smuki rokas tā, es tikko apsēdos. Man roka šitā, un šitā. Šā man Markus nodinās. Visu skaistums. Tā kā vils, ne? Šī idejas žoskīs tās. Es jau biju kovokas gājis, biju domājis, zini kaut kā šitā uztaisi. Viņš vēl šitā dispriķā ar apu. Nu viņš kā vienmēr, jā. Viņš kā vienmēr, jā. Jā, šitā nepatīkams sākums. Man ka šitā duzu sarīka sākas izsit šeit. Pīzda. Kā pārstam sakrā. Sēdēj mājās tāds. Nice, nice. Jep. Vēl piec. Jep! Tā, draugi, vajag hujārīt vienmēr. Pratanet underground. Tā, tikko, ko es tev rādīju, šito te vingrinājumu. Kā viņi sauc vispār? Es zabūl. Šitos? Jā. Karieviski mahi. Mahi? Nu, vispār kopumā, draugi, šitais te. Tas ir... Vislabāk apjomu rusēs ir. Viss šis pārējais ir huņa. Apjomu tikai mahi. Jā. Nu, kā apjomu tev jau vajag sānus, to, ka mēs jau priekš taisījām. Jā, bet vajag sānu. Ja tu gribi bumbuli. Tad sānu vajag? Ideāli nav! Es domāju 12. Nē, es piedāvāju taisīt dropsets, kā mēs toreiz. Oji, tie ir smagie. Smagie? Jā. Četrus piegājienus. Jā. Pēc tam četrus ar dešakiem un pēdējie četri seti būs dropset jau. Nu, astoņus piegājienus. Vienkārši četrus piegājienus šitos. Un pēc tam lok, varbūt treneri. Jebatja mašīna! Davai, davai. Un kā bumbulīts pustās, draugi. Davai, davai. Nu, kaut pitnāšku pa-ļubomu vajag. Tā man jau ir 12, jo. Ko es tik balsu esmu, vec? Vec, ārā ir minus 10 grādi, tev visi vitamīni izgāja ārā, visi tavs brūn. Jā! Ambijos smērējies. Gan jau normāli no... Es jau vienmēr šitā. Gaļiņš jau normāli nolizgājās prasta. Es vitamīne vispār neticu. Es ticu tikai eļļā. Un tā mēs te ņemamies. Jau. Davai, davai. Cik tev svars? Man? Jaunais cilvēks. Cik dos? O? Analizējot mani. Da nav jau tur starpība īstenībā. Ar katru nedēļu liekas vairāk. Bet realitāte ar katru nedēļu mazāk un mazāk paliek. Jā? Jā. Varam aiziet šā ierēks, cik man svars ir. Davai. Šā Markus mums parādīs movementu. Kā ir jākustās pa zāli un jāiet. Pirmkārt, mēs ejamies, sasvinzinam muguru. Pirmkārt, sasvinzināta mugura. Un pa hotke ir jābūt tādēji. It kā tu sveri jau kaut 180. 30. Davai. Nu, ko viņš to tur rāda? Nē. Kā tu man tādu svaru esi redzējis? Esmu 1,3. Minus 2 kg. Es atceros, kad esi redzējis. Tā kā es sutku.
Neteikšu. Tad, kad arī sūtka negulē iepriekš. Jā. Jā. Nerold. Ko tu? Bļās, ar ko to tas beļeks? Kā es 3 km skriešu, es nezinu. Es aizinu, rekur, ņem un skrien. Tā kopā ar visiem tiem cilvēkiem jaukajiem. Man būs jākārt no normatīvi, draugi. Bet ne, es nezinu, uz kurien. Uz Rimčiku vai Maksimu? Uz nolikt. Nolikt tavas zini. Tikar kas? Nu jā. Nakts maiņā varēs noskriet. Ejam tos plecs smalki. Dā. A kā mēs šito esam? Galvā manā dīmoni. Mēs jau varējām šito. Kā mēs te neiztīsimies milzīgi no sāna? Gaidu iztīsimies. Kā tu, bļēt? Tā kā treni. Tie jau visam bīzies. Mošu arī esam. Zanimais 11 dēļu. Не занимайся хуйнёй. Не забывай вмазываться. Эу, кас ты нотикс? Яунай сулак. Арабам? Еп. Мачело маус. Братан, ты же кабан. Прочувствуй. Когай? Мил маны? Короче, мы сегодня как-то не идёт в тренинг. Думаю, я просто взял его на опыт. Да, тренинг шёл бы с этого пустого, нужно с утра встал. Это бы с тренировкой. А капец не ед. Не ед, его за пара дзиве нереально. Да. Он всего по так вот грути. И мы сами следом лугу 4 раз в день, а с тега мы сынак, лайком, неделя, я вен лайст. Ну так вот, ну не, ну как? Пец, так вот мы спец иеспаясь, когда реал варам, когда ир лайкс. Да, школа, бен, сегодня не ерот школа, дель. Ģimenes apsākļu dēļ, kuroči, mums tas pats apmēram. Mums, jā, bet tik un tā loģiski, kā minimums viens nedēļā ir. Bet zapāra ir tāda, ka jebau, es domāju, pusi, kas skatās nepavēlēt. Nē. Bet tā ir. Tādu dižuhu nepavēlēt. No vietas uz vietas, pīzdēcis vakar, man Markus vēl dročī trubā, ko rīt filmējam, es gribēju pusnakī pat līdz mājām nestīt. Ieeja mājās, ja visu, visi jāsagatavo rītdienai, visi. Jep. Smagi. Tagad tāds periods bišķīt sācies. Galvenais. Galvenais. Domāt pozitīvi, tad tik pārvis. Galvenais, ka tas nav 5. Ar račkom stāv. Nu. Ar gnuļi. Parādīju šaumu. Rādīsi? Mans šaums no žīma man parādīja. Uz aizbūrē Delta atnodimu stresu. Jā. Vari pakomentēt pareizi. Jā, jā, es jau man ir pāris komentāri. Jā. Tipa muskuli strādā. Bet nu es neatbalstu šitādu. Nu nezinu. Man liekas, tas pārāk sarežģīti. Bez to jūtas labi. Nē, jā. Jebkurš vingrinājums ir labs un efektīvs. Jebal džimā strādāja vēl šokolādi, bija paša deguna. Rieks kaut kā cējas, tik gribas, bļi. Es tā vingrinājums normāls, bet nu... Strīļāja čūks. Vās klušiteļi strīļāja. A kājās stāvot, to nepatīk to taisīt? Šitā te? Nu nē, to aizēja šitā un šrekurs aizmugri. Tā vecīgi, man to muguru sapašu vēl ir. Tā jau šitā ar celīts, celīšiem rakam sēdēt. Nu man šitie visi jau tarī, ka esam aizmugri, stāvi. Jā. Nu man pīcēs. Nē, ķipa arī kā tu taisīji, ķipa apstājas un gar sāniem šitā. Jā. Par, bet piekūst muguras, nu reāli piekūst. Tur jau, bļē, cik ir? 6 kg? Zabīvājumsi. Tas ir kā bīcīgi, kas ir vieglāk. Sēžu staisīt, vai stāvu zaļus kājas piepras. Nu jā, arī faks. Tavs svaru vajadzēja lielāko. Jā, es iepūkāšu. Jau pēdējā sūles spiežam ar. Op. Es apšķiks. Davai, davai. Šī tā tev vispār laba. Narkomānu vēnu. Ko taisi vispār? Es? Jā. Huļu izstrādāju. Nē, nu es aizmirēju, dēļ parbīvāju. Jā. Es jau cik reiz teicu, ka viņi ir ļoti liela vaksa.
vēl kāds 8 minūtes jāpumpē un jābrauc. Jā, a kā mēs pa tums tās briketes tur nesīsim? Ar spišku. Vau. Jep. Dāj parādi. Maister klas. Un tā viņš tā savas aizmugrējas deļtas mūc. Bet strādā. Malačaga. Vislabāk jau efektīvāk tirs galvu savu. Jā, apsažoties, jo tad arī mazāk tevi valk. Jā. Var uzgruzīt normālu saru. Vai arī mazāk saru paņemt un neies uz seju, bet... Jā. Jā, bet tur jājūt. Nu ko, speciāli izbraucām laicīgi, 14:00, nē, tā propkas tik un tā ir. Tikko zālē redzēsiet vlogā, es teicu, kā man to trīnītis skriet. Jā, jā. Tikko pazvanīja man vēl trīnīt. Trīnīt jāskriet. Kā jūs domājat, cilvēki, kas grūtāk stadionā noskriet trīnītis kaut 50 apļi pa 300? Vai sporta zālē 35? 35, jau, blē, galva sagriezīsies ātrāk. Es jau zvanīju, man tikko es jau saku, tur jau ātrāk galvas sareibs nekā uz trīnīti noskries. Bet Džoska ir 35 apļi. Kas nav vieglāk reāli, kad ir mazi, bet ātri, skaidri. Tu jau, kad skrien iedomājies tajā mazajā tur basketbola laukumā, tu jau sāniski visu laiku būsi. A tā pieņemsim, ja to normāls stadions, jā, tu vismaz taisni skrien, tipa, jā, ir ielots. Jā, cik tam man tas taisnējais galvas būs tur? Tur taisnēs, nu, cikot 100 metrus, nē. A, nē, tur pat 100 taisnēs. 50 metri un pagriezies, 50 metri pagriezies. Tu esi sāniski bez mazai skrien, tur šlifujuši. Padošu, zini, sāniski pa savu sāniski. Ot, iet izmeši. Jā. Ar džimu za vizāks cilvēku. Es tur ir, tur moši kāda avārija, ko visi tā griež iekšā tur. Tur kaut kāds tas nestāv, kaut kā ir pasties. Mirgo kaut kas tur. Vispār es saguris esmu. Manai ir stīrbās. Man ir tās briketes jānus prasīt. Nu, čau, Janka, ko tu? Jū, apzogam. Ko es kurš nopirdos tās mirdās? Ty čo, apzogam šūrēc? Nu, lai jūs saprast, draugi, kurš loks no šeienas ir. Šitais izbīnes. Šito toreiz krūsa bija, mēs šito visu nesam. Cik mums reāli paks, vai kā domā? Nu, pie Mimi augšā tur normāli esanies, pie babas lejā nav tik traki. Zaiba. Ai, jums pasīties, kur tačka tā ir. Ā, Markus Rekurs savu jaunu transportu paņēma. Jā, normāli. Uz vien... Kā, kā tas winterbeaters, tu teici? Es tev atviču. Normāls, pasties rocene. Jā, šitā hidrauliskā. A, kur tev ātrim pārsēdzis viņam? Tak Rekur. Ā, nihuja. Koko čīks tur ir. Krūpus. Pagnali. O, nifiga, pasties, man prikiņ kādi patiņki ļutie, pacanē, ja tā babki stojot. Kur tāds dabūj? Reku tačka, vismaz labi novicēšu. Es domāju, priekš intervi... Tu lai šos pirki? Šitā? Uz... Šitā es pirī prodažu. Var redzēt, nav noru... Roca, narī. Nav noru uzsais izpār. Jack Daniels. Upstīns. Tā nav cimdi kaut kādi. Reku vieni, sasaluši. Nu, pīzdāju, jo savu augstāk būs nekā bez viņiem. Tā, nav te nekā. Arī, kur ir? Vēl vien. Tas jau es skatījos kogai. Pēc trīnīšu parņa. Šitāds te uz mājām, bļe. Kas tur čīkst, what the fuck? Bļe, pīzdēs. Ej, nahu, tu man cīt, bļe, kuj lāk. Jebala dabūt. Pāris moment, kad mēs pieredzi. Mēs jau ar pieredzi mākam zakt. Tu ar rocenu iesvēdēs? Vēl vakar vēl uzlikām ziemas riepas. Bet jau viss nodrifts. Jā, bļa. Klikas. Jā, liek. Jā. Davai. Gāju acim? Jā. Davai, bačkom, brāl. Tu zaibal, cik var čuvak. Vaņājiet gavnom. Šitam pārsvarā krīt. Šoreiz sagāja. Cik tu ņemi spārt, neesam viduvēji? Cik stundā mēs ņemam par vigrusku? 2 eiro. Stundā? Jā. Vai pa vienu paku? O! Oh.
Bleši, jūrēši nevēlas. Šāpaga, es tev kādu. Oj, draugi, draugi, bļa. Skarba tā dzīves realitāte īstenībā. Jūtos apmēram kā šties interbīters. Tikpat sarūsējis un šīps. Košak. Pagaļ. Parā roce. Tu jau riktīgs gončiks, čūk. Es jā, man pat ķēru dot nevar, bet. Viņa, lai es saprastu, kad gadu bija tiesības. Viņa, sešas reizēs, ja nebūt. Es zini, ka peņi tam ir tais. Es mācos ar kreiso roku, mēs. Var redzēt, ka tu mācies. Baļā, tā gaļa, kad es domā. Tu domā? Jā. Nu, ir jāmēģina. Zini, ko man prasītās, tā bišķi jostīja. Tā bišķi palībovēt jau redzi. Bļuks! Марко собирает лошадиное говно. Ну чё? Пиццерия дроз. Šeit tāds smugs dekoriņš, ne? Jā? Nu tāds dārgs. Nē, tu jau kaut 600 kg ienesam, es domāju. Tā kā saku pus tonu par bumu nonesam. Jūs vest. Nu čo, kāds šito viens. Jā, kuļ. Vot eto, ne? Šitien jau 30 ceņi kārta. Te jau pusi būs mājās, Jāņi. Par briketēm. Sen abola sula nodzert. Daudz pusēm, pus to. Nu kā tev, brāl? Es visu dienu mēs ēdētu kaut 50 gadus. Jā, no šī tā ir vispār sula. Visu dzīvi ēdām. Uz pohām agrāk atcerus. Man liek, šī tā būs pārkrauta bišķīt. Kā jūs daug tā otra parašņikovā? Tāda, pārāk daudz var uzmest. Par briketēm atkārt. Par briketēm vēlreiz. Sveiki, studenti! Karoče, briketes sanesas paēdām alu iedz... Abolu! Izmēdīt! Abolu! Negriezīšu ārā! Abolu suli! Abolu suli iedzerām, kā mēs saucam! Jā, visi dēls izdarījām, treniņu uzmaucām, labi, treniņšu tāds... Teiktu, 2 no 10. Nu, nē, nu man pleciem, es tikai plecu uztaisīju. Sotru stundu. Karoče, ar mītiem tiksim galā, mums sanās problēma mītiem. Mums pietrūkst viens vats, kurš nebija komplektā, viņu atsevišķi ir jāpērk. Mēs viņu pameklēsim, es ceru, uz nākamo vlogu jau būs Miķi. Un daudz gribēja ziemas izsādes izklētas, lai mēs afilmējam. Tagad ir bišķiņ pasmagi ar to, jo ar laiku ir problēmas ļoti kaut kur izrauties. Es domāju, kaut kur pat kopumā ar savu dienām mēs izdomāsim. Da, pat kopumā ar savējo kaut kur tagad aizbraukt grūti. Jā, visu laiku kaut kas jādara, kaut kur jābūt. Jau tā vēl jābrauc. Markus sievieti brauc tagad. Atbrauc. Viņa nesaprot, domā, kas viņa māja. Karoči, dublis dīvļa. Sakārtosim, es domāju, mums noteikti būs iefilmēts. Es domāju, būs nakts ar abola sulu mežā. O jā, tas būs. Es domāju, varbūt būs kaut kas ar mašīnu, ar ragavām izklaides. Varbūt pat no kalniem. Es domāju, mauksim pirmo to pastaigu mežā. Jā. Mūsu gada tradīcija katra, mēs jau cik esam teikuši. Soma pilna. Ar abola sulu, ar augstām desām un uz priekšu. Karoči, priekšā ļoti daudz materiālu būs, vienkārši tagad ir problemātiski to visu safilmēt, laiku sabīdīt. Tāpēc, nu ko teikt, cerams, ka patika visiem loks. Jā. Tāks, Instagrami. Kā jau vienmēr. Šeit Monster Markusa. Piesakojam jaunāk instrukcija. Vien informācijas sekundes. Jā, nu kaut idejas vēl tur kaut ko gribat uzrakstīt, atstājiet komentārā.
Markus pusotru sutku negulējis. Es jā. Viņš šoga vispār. Atstājam komentārā, kā jums slots. Man jau vārdi nelīmējas. Kā jums slots un ko jūs gribat redzēt nākamajā? Pat par ziemas izklaidēm iedodat mums kaut kādas idejas. Ko jūs vēlaties redzēt, tā kā rakstat? Jau mums ir viena izklaida, meša un abula sula. Tur mēs visu nakti pavadam, mums labi, mēs meža cilvēki. Tā kā, labi, brāl. Ā, mums vēl kulociņš jāiedot, prasies. Jā, Kostas. Братан, это пуль!